Daugavpils cietoksnī turpinās būvniecības darbi inženieru arsenāla teritorijā, kur jau nākamgad apmeklētājiem duris vērs tehnikas un industriālā dizaina centrs. Kopš 1. Janvāra ar Daugavpils domas lēmumu savas funkcijas ir uzsākusi pildīt kultūras iestāde ar tādu pašu nosaukumu. Jau norit aktīvas pārrunas ar automašīnu un tehnikas kolekcionāriem Rīgas motoru muzeju un Speedway aktīvistiem Daugavpilī. Ekspozīcijā būs iekļauti arī Speedway motocikli. Būvdarbiem jānoslēdzas 2021. Gada augustā septembrī. Tiek kontaktēts gan ar Rīgas motoru muzeju, kas bija parakstījis nodomu protokolu kopā ekspozīcijas izveidošanai un šī inženieru arsenāla tehniskā centra attīstībai. Tā arī ar privātajiem kolekcionāriem, kas ir tieši Daugavpilī, Latgalē, kam nu, garāžā stāv viens, divi vai pat vairāki spēkrati, protams, arī tehnikas vienības, arī tas, kas ir apeksponātu apaudzēšanai, dažādi telefoni, numurazīmes vai kaut kas tam līdzīgs. Protams, arī nedaudz tālāk ieskatoties, mums ir plānots arī par cik Daugavpils ir diezgan aktīva pilsēta Speedway ziņā, tad arī ar Speedway pārstāvjiem ir jau izrunāts un no viņu puses viņa piekrita un būs arī Speedway ekspozīcija. Laika apstākļi pagaidām neļauj atsākt ēkas fasādes atjaunošanu. Tieši šiem darbiem pagājušajā gadā tika veltīts daudz pūļu. Tikmēr arsenāla iekšpusē jau ir ierīkotas daudzas komunikācijas, tiek veikta sienu apdare, uzstādīta apkuras sistēma. Atsevišķas telpas jau ir gandrīz gatavas. Arī darbi uz ēkas jumta tuvojas noslēgumam. Šobrīd visi ārējie darbi ir pabeigti uz 70%, bet ņemot vērā ziemas apstākļus augsto laiku, principā būvdarbi pie fasādām nenotika. Pārsvarā šobrīd darbi notiek tieši iekštelpās. Ir jau izbūvētas visas nepieciešamas inženieru tehniskas komunikācijas, tā ir gan ūdensvads, kanalizācija, elektrība un viss pāris, kas ir nepieciešams vaistrāvus, kas nepieciešams arī muzeja darbam. Lielākā daļā iekštelpās jau ir pabeigti apdares darbi, ir izbūvēta arī pacelta grīde, zem kuras arī tika izmontētas visas komunikācijas. Tā ir tiešām tāds ļoti labs risinājums, kad zem paceltas grīdes ir ieviltas komunikācijas un jau tālāk, kad šo ēku eksploatēs tehnikas centrs, viņi varēs pielāgot gan šo grīdu, gan arī visas komunikācijas savam ekspozīcijām un vajadzībām. Paralēli būvdarbiem tiek domāts arī par izstāžu telpas iekārtošanu, lai tā priecētu visdažādāko paaudžu pārstāvjus. Ja kāds privāts kolekcionārs vai organizācija vēlas sadarboties ar tehnikas un industriālā dizaina centru un piedāvāt savus objektus ekspozīcijai, šajā jautājumā var sazināties ar centru jau šobrīd. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.